Jā. Sūdus savāriem. Nu, ne sūdus, bet... Mēs nē. Bet gadījās, ka fināla dienā, kad bija spēle pret RTU, mūsu dogs Dzintars, kurš ir mana auguma un viņš smagāks. Pēc kājas operācijas viņš nevarēja lagāt to kāju vēl pakustāt perfekti un laikam uzkāpa nejaušas kaut kāds pudelītes visu ģertuves un ūdens. Nedaudz izslīdēja un turējās pie galda, lai nenokristu. Un tas galds zem viņa svara, lai arī bija rakstiskai ļoti izturīgs, nolūz kājas un vienvārds sakot skāde. Un tā skāde jānovērš, jo tas ir mūsu galds. Mazi, nu ne mazi, bet neplānot izdevumi tā uz... Ko tur slēp? 200 eiro? Jā, uz 200 eirikiem, bet pasūtīju. Tagad Raivaru braucam pataļ tam galdam un vedīsim viņu uz bāzi. Jo, nu, kā saka, gadījās, nu tad to skādri paši nokārtosim. Bet mums paveicās, jo pēc šī galda, es pasūtīju to galdu, tieši to modeli vēlreiz. Un pēc tam tagad viņš mājaslapā nav pieejams, tā kā mums reāli nospīdēja. Jep. Kā arī šodien būs izloze? Varbūt mēs to izlozi lūrēsim mašīnā. Nezinu, kā ar laikiem būs, kā ar laikiem. Par izlozi, ko tu gribi pretī? Grūti pateikt. Nu, it kā tāda lielākā romantika, man liekas, ir to ilūksti. Tas tālais brauciens, busiņš, tur faniem var sataisīt, un tur Jurija tā kā dzimtā tā kā puse. Tur ir kaut kas tāds drusku romantisks. Pļaviņas bīstam, jo gribēs atriepties, tukums, tumšais zirdziņš vispār nulis saprašanas, kas tur varētu nāk pretī. Manas pārdomas ilūksta ir foršas tāsts, žigājas pret žigājau, blā, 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 bet pirmkārt, es domāju, ka viņi ir spēcīgāki par pļaviņām un baigās gājas gribas jābrauc. Pļaviņas, nu, mēs uzvarējam viņus vienreiz ne ar to labāko sastāvu, es domāju, ka mēs to varam izdīt arī vēlreiz. Par tukumu nekāds variants, es nezinu, man nav ne jausmas. Nu, tukums trīs, ja viņi var piesaistīt no tukuma divu vēl spēlētājus klāt, es nezinu, kā tas noteikti, ja? Tad nu, tas ir smags variants. Nu, skatīsimies, nu, kā būs? Kā būs? Izloze notiek Zoom formātā. Mēs sēžam kādā nezinā anonīmā kafejnīcā, ēdīsim pusdienas ar Aivaru un ceram uz pļaviņām. Ir bišķi stress. Iespējot otrajā līgā, atmaķīsim tālāk. Piektās, SK Tukums 2003. Tukums spēlēs pret? Pret? Un uz Tukumu brauks PPK. Garlaicīgi. Bet neko, nu brauksim, nu. Tukums, komanda, par kuru mēs nezinām pilnīgi neko. Absolūti neko. Rezultāti tādi, ka viņi sit diezgan daudz golus iekšā. Un ir otrie aiz Jelgavas. Un Jelgava, manprāt, viena no stiprākajām komandām. Viņa ir stiprākā visā trešajā līgā. Tā kā būs interesanti. Pozitīvais nav tālu jābrauc. Es teiktu tā, mums ir... Es gribētu, lai mūsu ja uzvar šo te. Iekļūt četrniekā un tālāk jau mani vienaudi. Nu tā, ok. Smags rīts šodien? Nu nav smags, nav. Vakar filmējām raidījumu, nav nevainas. Tagad braucam uz... Uz TVnetu. TVnet interviju. Podcastu čempionu brokastus. Viss pateicoties mūsu komandai. Tagad jā. Mūsu Delfino intervēja. TVnets. Kas vēl? Kaut kas? Pagaidām, laikam, viss. Pagaidām, bet mās. Tas ir baigi forši, kad pēkšņi kaut kāds mēs darbojamies visu gadu jau. Nu jau divus gadus. Un pēkšņi kaut kā tas hypes aizgāja tā, ka bet, par to runā. Es, rezultāts sanāk. Tu tagad sāki runāt. Vienalga ir vajadzīgs rezultāts. Ir vajadzīgs rezultāts, jā. Jo mēs darījām to visu un pēkšņi mēs vinējām tikai tas centra zona tikai. Kad dabujām kausu, tad nu, visi sāka pievērst uzmanību. Jā. Un kas man baigi, es ļoti ceru, ka caur šiem Delfiem, ja, Delfiem un TVnetu, mēs atradīsim kaut kādu tādu skatītājos mūsu sekotāju. Jaunu, kurā burbulī mēs neesam trāpījuši vēl iekšā. Ok, MVP būs viņš grūtāk Delfos, jo tas ir maksas saturs nekā, ja? Mm-hmm. Nu, bet TVnet podcasts, es nezinu, kāda rētinga viņiem ir. Bet, nu jā, tā kaut jauna kaut kāda, varbūt auditorija. Niša. Niša. Jo nevēl tu bija nepat tā, ka tu runāji viens komandas pārstāvu, runāji spēli, ja? Nu, arī futbola trešās līgas pārstāvu. Mm. Un viņš nezināja vispār, kas ir PPK, ah, jā, neko jā. Tādu.
Tāpēc mums ir vēl daudz darāmā pašiem savā futbola burbuļi. Pasēs izloze tikko notika. Tukums 3. Tukums 3, jā. Es ļoti cerēju patiesībā, ka būs pļaviņas, jo tās bija apspēlētas jau vai ilūksti, jo tad Žigājos par Žigājevi. Tā būtu tāda pusa. Nu, sanāca, un... ka tukums ne tur, jā? Ne tur, jā. Nu, nezinu, man vispār kā trenerim, jā. Nav nekādas skaidrības, kas mums pretī būs. Kā būs, tā būs. Tā. Vakar nointervējām Dišleru, kas ir galvenās komandas treneris. Vienīgais, ko viņš solīja, ka... Dabūsim pa kātiem tukumā mēs. Nu, redzēs, mums arī jau puiši nav ar pirkstu taisīti, vai ne? Jāliek kājiņa, jāspēlēt galam. Mēs ar savu kameru atnācām. Jā, mēs visu datējam. Tātad mēs esam TVN tā, vai ne, Jurī? Jā, mēs esam lielā mēdī aptikuši. Nopietni beidzot, jā? Es tagad aiziesu uz augšu. Bet vispār TVN tam nav sūdīgi ļoti smuks ofis. Nu, te to neredz, bet tur aiz sienas ir baigi smuki. Tāds nosaņēmis. Zini, bišķī tāds, nu kā jau, nu tā, ka nezinu, kas un kā būs. Mēs bijām aizgājuši nu, pat arī uz spēli, ko Alberts pret Jelgavu sākumu. Ievācām no Jelgavas info tā kā par tukumu kaut kādu. Nu, bet nu, ne jau mēs spēlēsim. Negulēta nakts, pārdomas un vispārējais. Stresiņš ir. Mēs iebrasam tuķī, tukumā. Kad būs pusdiena? Un tukums ir burvīgi pilsēta. Man liekas, šeit ir visvarākais autoplaču plīvums uz vienu iedzīvotāju pilsētā. Šis ir tā kā Lietuvā ar tur kaut kādā. Aptuveni, jā. Nē, bija tie, jo teiks, autoplats. Šeit ir kurzē. Eko autoplats. Un vēl viens autoplats. Tikko pamrotu. Un viss ir autoplats. Vēl viens autoplats. Cik zaudēju? Es vinnēju Eiro 70. Eiro 70? Jā. Viņš padarīja Latgali par vēl nabadzīgāk. Wow! Kā ar naudām? Ir bijis labāk. Es dzirdēju, ka šeit pusdienas neēd, jā? Jā. Jā, ir būs uz zupas virtuvi. Pie šīs dienas, kad ir play-offs, es domāju, ka visi gribam arī turpināt. Nebūs viegli, bet kurš teica, ka mums kādreiz ir viegli vai ne? Man ir tikai viens jautājums. Tukums ir Kurzemē vai nav? Saproti, man jāsaka tā, ja tu prasītu geogrāfiski, jā, juridiski, jā, tukumniekais īstais nodur plats mēģinātu aiziet alīkumu, jā. Tā kā es esmu zims tukumnieks, tad man uzdod šo jautājumu, ir politi nekorekti, mēs esam kurzemnieki. Tieši tā. Šīs spēles prognozes. Es domāju, jūs 3-0. Un PPK labā. Mistika, bet 3-0. 3-0. Tribīnēs ir Kārlis, un Kārlis, man liekas, ir fenomenāli tā balss, ko es zinu, jo viņš viens ar to savu rīklu pieskandīja visu stadionu. Viņš jau tas ir kori, kurā ir tikai viens cilvēks, viņš, un jauda būtu pietiekami. Yes! Spēlēt!
Ārķim arī dzeltenā, kur Kevičam principā šādā tempā abas komandas sāsās kartītes. Es nebrīnšu, ka būs arī kāds noraidījums. Labi, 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 kustamies! O! Oh! O! Oh! Aleluja! Grigorijev! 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 Nu, tā 16. minūte aptuveni, kāda tava iespēja par spēli pagaidām? Forši, tad patīkama noskaņa, bet lai savādāk nekā spēlēt Rīgā. Arī vietējiem man prieks, ka ir atnākuši parunāties un atbalstīt. Viņi ar tādu vieglu agresību, bet man nu, patīk tāda tipa īsti. Ka jāpar bišķi, ja? Jā, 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 nu, čipa, tu atnāci, noķeršu, parādīšu vēlreiz, jā, un tā tālāk. Tas ir kind of forši. Liekam, mūsu vien vēl viens stūris. Jā, bet gaidu otros spēks. Man teica, ka tu līdz būs. Es arī gaidu. Šajā spēlē kukumā ir pilnīgi viss. 70. minūtē brutāli sāk gāst lietus. Viss lietus, bet kamēr mēs esam vadībā 2-0, tikmēr lietīši nekaitē. Nu, forša atmosfēra, jo cilvēks teikt, ka 200 varētu būt. 150-200. Katrā gadījumā, kad es biju pavasaries to tukuma spēle šajā laukumā virslīgas, publika bija mazākā skaitā nekā uz šo spēli. Priecē, priecē. Tukumā arī futbolu mīli, jo tukums ir futbola pilsēta. Vai būs 3-0? 3-0! Tas ir labi! Tas ir labi! Pie faniem! Mēs esam tieši trim vārtiem tuvāk otrajai līgai. Молодчики, дальше. Es esmu ļoti priecīgs, tiešām es gaidīju daudz sarežģītāku, es nesaku, ka bija viegli. Visu cieņu jums katram, paldies jums, jūs tik daudz un tik skaļi. Mums ir tradīcija, katru spēli MVP, šodien, laikam, pirmo reizi pelnījis ir Vugars. Un tad visi kopā, Ainār! Futbols! Vispirms! Jā! Paldies! Mārtiņ, sveiku lūdzu! Bet tā, nu, Andoli, redz, kas man pat cepurīt, redz? Nu jā. To nu vakardien, es pat mazliet ar smaidu jau vakar pilnīgi visu ziņu portālu pāršalts. Jā, ziņu, ka Māris Verpakovskis atgriežas futbolā. Šodien pulksten divos RFS sporta bāzē. Trešā līga, bet nu, tajā LNK, jā, sporta parkā. Patiesībā tas viss, ko Juris Žigājos un viss, kas tur apkārt dara, tas ir ļoti labs piemērs tiem, kuri vai nu nemaz nedara, vai pasīvi dara, vai vēl domā darīt vai nedarīt. Un gal galā cīņa par iekļūšanu
otrajā līgā. Līgā, jā. Kā man draugs kluba ģenerāla direktors teica, Kristians Kareļins, viņš teica, kas to būtu domājis, ka es savā dzīvē jāpiedzīvošu tādu brīdi, ka Mārs Verpakovskis noslēdz karjeru manā klubā. Sveiks, Māri! Sveiki! No ko šodien laukumā jāspēlē? Kāds sajūts pašam? Nu, es jau sen gribēju. Mans sapnis bija uzspēlēt to PPK. Tik ilgi gaidīju šo momentu. Patīkams satraukums. Mārs Verpakovskis ir papildinājums komandai vai marketinga triks? Marketinga triks. Vai tu uzskati, ka viņš kā spēlētājs, tomēr nu, viņš kādu laiku nav spēlējis, viņš šodien arī varēs kaut ko parādīt? Nu? Jā, tur 100 punkti viņš bija atnācis uz treniņu, var just uzreiz līmeni. Tehnika, saprašana spēles, nu, par ko tev runāt, skaidrs, ka varbūt viņam spēka tur pietrūks kaut kur un ātrums vairs nav tas, bet pieņemt, saglabāt un atdot bumbu, tas vispār bez problēmām. Pa spēli visu pateicu, tu gribu, lai no pašas pirmās minūtes agresīvi parāda, ka parādam viņiem, ka mēs spēlējam mājās. Un vēl viena lieta, var smieties, var ne, nevar sabojāt Mārim šodien spēli, viņš ir legenda. Un ja mēs zaudēsim ar viņu sastāvā, par mums neko labu neteiks, jā? Ja? Davai, es ticu, ka... Davai, Aivar! Aivar? Aida! Futbols vispirms! Esmu darīgi vēl šokā, šo spēli arī ir ieradusies Latvijas televīzija. Pirmo reizi trešās līgas vēsturē. Jāizvēlās sist vārtos vai dot piespēlu, lai Māris iesit. Ko tu darīsi? Sitīšu vārtos. Tas sitīšu vārtos. Romēnskis 2-0. Divspēļu summā 5-0. Man patīk. Pieci nulē! O, vēl ir laiks! Vēl ir laiks! Rezultātu 9-0, FK PPK uzvar šo ceturtdienas finālu trešās līgas play-offos un apsaist! Atskaļiem atbalstiem kvalifikācijās otrajai līgai! Yes! Sāla! Paldies! Pāris iestāvi, ja? Varējām vēl! Kā Mārs nogāja prom, tā vietlāk? Nu nē, viņš visu izdarīja, nomocīja pretiniekus un aizgāja, viņam bija tāds uzdevums. Un vēlreiz vienci! 277 skatītāji! Atbalsi! Labi! Kurta līga! Kurta līga! Kurta līga! Kurta līga! Veči, paldies liels! Mēs izdarījām to, ko laikam neviens nedomāja vēl aprīlī, otrā līga. Vai mums to vajag? Jautājums. Par to domāsim. Paldies šodien par spēli. Mēs turpinām pusfināls, kā es jau teicu, gribās uzvarēt. Šodien gribētu atzīmēt cilvēku, kurš visu sezonu maz spēlē, bet šodien vienkārši izrādījās nolīgi. Tā Otrā līga! Futbols! Vispirms! Futbols! Vispirms! Futbols! Vispirms! Yeah!
Apraudājos, bļāvies. Yes! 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 Pirms sezonas gaidījām, negaidījām nekādā sakarā to visu. Balončeks! PPK ir 2-1 pēdniecu, šobrīd ir papildlaiks, būs vainu ogre, vainu ilūkste. Ogre! Jau ogre ir zināms, jā? Vēl nav! Vēl nav! Vēl nav zināms, tātad vainu ogre, vainu ilūkste ir pagarinājums, ir 1-1, jā? Jā. Ok, nu visticamāk ogre, žēl, ka Žigājos gribēja aizbraukt pie mammas uz ilūkstu, bet neko, brauks uz ogres zilajiem kalniem. Tā dzīvē. Žiga, varbūt nācis presēt šeit tie mikrofons, lai daudz cilvēki. Nāc šeit. Nevis daudz, bet 277. Jā. Nu ko, Žiga, priecīgs? Pārts man zemāk, jāpaliec mikrofons. Ko, spēle ir noslaigusies ar milzīgu rezultātu? Jurī, saka, ko tu domā? Mikrofonā pirmo reizi runāšu. Es aplī pateicu, ka otrā līga, laikam, aprīlī, kad mēs to visu sākām. Bet, nē, nevajag. Vajag! Nē! Viņš stūri! Nē, nu lūdzu! Otrā līga! Man braukt uz mājām, es smirdēt pēc bombas un negribēju. Otrā līga! Stāsti! Pa kur es paliku? Nu jā, mēs pat sapņot negribējām par otro līgu. Un tagad mēs tur esam, vai mums to vajag? Vajag! Es jūs apsūdzu. Paldies! Divs, jā? Pa spēli, nu, viegli sanāca beigās, jā, 6-0. Negaidīti, bet... Nu jā, labāk uzradiet jautājums. Bet, nu, kaut kā pārsteigums, ka 9-0 divās spēlēs likās, ka būs grūtāk. Pa Māri! Bija! Mēs solījām visu sezonu, ka būs! Būs laiki pat izturēt. Paldies Mārim, jo... Nezinu, vai viņam vispār to vajag, viņš man apsolīja sezonas sākumā un izpildīja savu solījumu. Es domāju, ka tas bija vairāk ne futbola, ka viņš mums tur palīdzēs, bet dēļ skatītājiem, haipam tādam, nu, es domāju, kāds šodien atnāca tieši uz Māri paskatīties. Jā, es... Un... Juri, tas labākais treneris trešo līgā. Es zinu. Vai kaut kāds incēts, kad Mārim ir kaut kāds problēmas ar Madars vadulu, ka viņš izvēlējās būt tieši vienīgi, ja spēlē, ka nav Madars? Madars ļoti pārdzīvoja nopietni. Viņš Liepājā izrāda viņam un viņš teica, ka neredzēs ne Māri, ne to, kā mēs tiekam otrajā līgā. Nezinu, emocijas foršas, bet man kaut kā vēl nav viss beidzies, jo mums ir pusfināli un cerams fināls būs. Es šodien no rīta padomāju, līdz šim nedomāju, ka gribās uzvarēt visā līgā. Šodien pamodos, kāpēc nē. Un tāpēc, jā, šodien prieks, bet ir vēl ko darīt. Vai būs treniņi? Priekšu, kam treniņi pasties uz rezultātu? Nu ko? Paldies visiem, kas atnāca gandrīz 300 cilvēki, es Mārim saku, nu, beidzot normāli atmosfērā uzspēlēsim. Jau, nu ko, nu tiekamies kaut kad, nu? Jā, paldies, un vēlreiz. PPK! Tiemēs pusfinālā. PPK! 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 Spēle fantastiski, daudz vārtu, vairāk vārtu nekā vidēji trīs spēlēs, parasti Premjerlīgā ir. Skatīta atmosfēra lieliska, labāka nekā jebkur citur. Galvenais, ko es vēlos pateikt, ir izcils ēdiens. Labāks ēdiens nekā konferences līgā, kad RFS spēlē. Te visi daudz labāk nekā virslīgā un citur, tā kā nācīt skatīties. Iesim romantiskā pastaigā un doka rupi. Mēs bumbu pazaudījām divas. Mēs esam otrajā līgā. Mēs esam uzvarējuši tukumu. Mēs esam labākais treneris un meklēju bumbu. Tieši tev nejau meklēt bumbas pēc spēles. Viena bumba aizloja aiz vārtiem uz šeit pie Daugavas, otra tu tālāk krūmos. Bet mums ir 9 bumbas un trūkst tikai viena bumba. Tātad, kurš ir atradis? Pazūd divas, bet trūkst viena. Es nezinu, nu, te kaut kur. Mēs jau tātad liels klubs, otrā līgā spēlēsim, varbūt
jo savāksim finansējumu, bet... Un lai tur var uzmest aci, nu, jo pirmā puslaika aizlūvēja šeit pāri. Un otrā puslaika aizlūvēja tur. Negāja meklēt tās bumbas, nesaprot misteriju kaut kādu. Tā jābūt būt kaut kur te, ja tā ir tā bumba. Jo šeit... Ja ir atveisiņš, tad viņi arī aizpeldējas arī. Nu labi, nu. Nu. Nu labi, nu kā ir, tā ir, nu. Nu nav štrunis, gan jau mēs kaut ko izdomāsim. Nu ko, 17-19 minūtes. Spēle beidzās vai pusotru stundu atpakaļ. Jā. Nu kā mēs žīgi runājām, ka pēc spēles kaut kāds tāds... Nebija bega emociju. Nu jā, it kā mēs tikām otrā līgā, un tā varbūt nedrīkst teikt, bet nebija interesanti, nebija drāmas. Nu, skatām bija daudz golu un tā, bet nebija tas... Nervs nebija. Tas challenge nebija, ka tu visu laiku nu, jā, līdz iekst, tu redzi, skaidrs, kontrolē bumbu un... Tas nekam dīvaini no trenera, ja? Dzirdēt ko tā. Jā. Bet es taču vienmēr teicu, ka mēs... Jā, rezultāts ļoti svarīgs, bet gribas, lai cilvēki izbauda spēli. Šodien arī izbaudīja, protams, 6 goli, tas ir daudz, bet, nu, par nerviem, par pārdzīvojumiem šodien viss bija tā mierīgi. 300 cilvēki bija, vau, wow, gandrīz, jā. Ne, bija tiešām forši, man mamma bija atnākusi pirmo reizi. Jā, es redzēju tavu mammu. Es viņu beig nesatiku, tā kā nebija laika. Es satiku pēc spēles, viņa bija laimīga. Jā, nu forši, nu. Nu ko? Tiešām tukšums, nu, vedu Žigu uz auto ostu, tu brauc pēc ģimenes uz Ventspili. Beidzot. Es braukšu izkrādāmēju šo visu. Ārprāt, kas man tur aizmukrēt darās un... Nākošs sēdien pusfināls mājās pret Ogri. Nu, tiekās. Jā. Un, nē, vispār, es esmu laimīgs. Es esmu drausmīgi piekusis, bet laimīgs. Un mūsu mārketings strādā, jo, ja kādreiz Žigaivam bija tāds cepiens ar Mekiju nāzi, ja Māra Rīmeņa Twitterī par Rēnes sportveidiem un tam līdzīgi, un tur laikam izskanēja vārdi kā kaut kāds klubiņš vai tur, nu, pulciņš, futbola pulciņš, tā un tā. Un šodien sporta ziņās panorāmā pēc NBA stāstīja par, nu, Māru Verpakovski, bet pamatā rādīja kadrus un bija reportāža Meldera no LNK sporta parka, kur spēlēja FKPBK Betsafe. Un tikai pēc tam bija ziņa par futbolu virslīgu. Nu, es zinu, nu virslīgs, tas ir cits levels pilnīgi, bet patīkam. Mēs ar savu marketingu kaut ko paveicām. Mēs tur bijām. Aivar, paldies, es tev mīlu, Žīgi, es tev mīlu, Madar, Doka, visi mūsējie, nu. Mēs darām pareizu lietu. Jep. Jo futbols, vispirms un par to runā, un tautas futbols, amatieru futbols, tā ir... Tā ir baigā štēle. Tas mazais superklubs, ko tu pats katrs vari uztaisīt un izdomāt. Un... Jā. Labi, es eju gulēt. Čau. Davai, būs nopietna cīņa. Tur labs pretinieks pretī, kas taču nekausies. Sāpēs. Gatavi, ka sāpēs. Es sapratu, ka mēs beidzot esam pagrabā. Tas ir vienkārši tādu laukumu sens, tik sūdīgi neesam redzējuši. Nekas. Ja, tāpēc, kas bija jāņem, nevis bučus.